Re, viss ēters ir te! Šajā brīdī mums ir pievienojies Latvijas Universitātes asociētais profesors, politologs Ivars Ieps. Labrīt! Labrīt! Runāsim par šīs nedēļas politisko aktualitāti. Es gribētu teikt, droši vien, ka numur viens. Jaunradz ziņā vismaz noteikti, jo Artūrs Kaimiņa partija tika nodibināta, kam pieder valsts. To esat nosaucis par savā ziņā piederīgu visā Eiropā raksturīgam trendam. Kas tas par trendu? Tas ir trends, ja vēlties tendence pret pastāvošo eliti, piedāvājot sabiedrībai vienkāršas risinājumus, ka augšā visi zog, mēs pārstāvam labo vienkāršo tautu. Un tajā ziņā es domāju, ka Kaimiņš ir nepārprotami ļoti talantīgs cilvēks tajā otrdienas kongresā, cik es sapratu, viņš ir jau izpelnījies pirmajā reizē stāvošu sovācijas pats savai personai, kas gal galā nav vāja priekš partijas dibināšanas pasākuma. Ja mēs domājam jau tālāk nedaudz ilgtermiņā un par to, kāda varētu būt šīs partijas darbība, kādu politiku mēs varētu sagaidīt? Acīm redzot tādu, kādu Kaimiņš ir jau iesācis taisīt. Cits jautājums ir, protams, kā tur būs tai partijai ar strateģiskajiem investoriem un kā viņai būs tālāk ar tiem resursiem, kas ir vajadzīgi jebkurai partijai, proti smadzenes, nauda un cilvēki. Kā mēs redzējām, ar cilvēkiem tur īpaši spoži nebija viss cieņa Ringoldam Balodim, bet, kā saka, tas pārējais spektrs bija tās diezgan ierobežots. Bet, protams, potenciāls tur ir, jo ir jāņem vērā, ka jebkurā valstī, tā skaitā arī Latvijā, ir kaut kāds procents cilvēku, kuri ir ārkārtīgi uzņēmīgi jebkurai emocionāli pasniegtai informācijai. Viņiem pašiem tās galvas ir tajā ziņā bez īpašiem kaut kādiem apgrūtinājumiem, bet viņi uzņem jebkuru informāciju, kas tiek emocionāli pasniegt. Un Kaimiņš ar savu nacionālā teātra aplombu un, kā saka, mēren izglītību, bet labi nostādīt balsi, vai ne, ir ļoti, ļoti pārliecinošs šajā nišā. Tā kā, cits jautājums, protams, ir, kā viņiem tur ies tālāk, jo mēs atceramies, ka stāsts ar reģionu apvienību viņiem nebija pārāk veiksmīgi. Jūsuprāt, Kaimiņa popularitāte un arī nenoliedzami harizma, vai tas pietiekami, lai tā ilgtermiņā pavilktu šo spēku? Ilgtermiņā nē. Tur jau ir tas stāsts, ka ilgtermiņā ir nepieciešama komanda, un ilgtermiņā ir nepieciešama smadzenes, un ilgtermiņā ir nepieciešama nauda. Visi šie resursi kaut kādā līmenī viņiem ir, bet es domāju, ka tie lielie jautājumi būs tālāk. Tagad ir nodibināta partija, tagad Kaimiņš kļūst par iespējamu dialogu partneri. Tajā ziņā, ka viņš un viņa cilvēki var konsultēties ar citām partijām un mēģināt kaut ko tur sadomāt uz 17. Gada pašvaldībām vai uz 18. Gada Saeimu. Bet runājot par šāda veida politiskiem spēkiem, kas jūs sakat ar vienkāršiem risinājumiem, tātad piedāvā vienkāršs risinājums ilgstošām problēmām, vai tomēr tur ir saskatām arī tā tendence, ka tiešām tais varas grožos tur augšā kaut kas nenotiek līdz galam pareizi, vai tomēr tas ir stāsts par to, ka ko līdz tā jaunā partija un reformas gatavā veikt partija nonāktais varas grožos un redz tos īstos budžeta skaitļus un īsto situāciju parasti sanāk pavisam citādāk redzēt. Vai, protams, jā, bet es domāju, ka tā, par ko jūs runājat, ir ļoti ilga perspektīva, jo jautājums, vai viņš nonāks, kā viņš nonāks. Un jūs paskatāties uz Artūrs Kaimiņu kā tādu īpašu cilvēku tipu, jums nerodās priekšstats, ka viņš varētu pretendēt uz kaut kādiem premjēra vai finanšu ministra amatiem vai tādām lietām. Tā nav viņa niša. Viņa niša ir patiešām tāda, kā saka, masu, ja vēlaties, entuziasmu veidošana un stāsti par to, ka augšā visi zog un ka tāpēc mēs dzīvojam tik slikti. Un es domāju, ka šajā nišā viņš arī paliks, bet tajā mirklī, kad viņam parādīsies kaut kādas balsis, Saeimā vai kaut kādā citā pārstāvniecības orgānā, viņš kļūs interesants visiem pārējiem politiķiem, tāpēc, ka viņš būs nepieciešams vairākumu veidošanai, un tad parādīsies telpa visādiem, kā mēs tautā sakam, dīliem, vai ne, mēs tā jūs šitā, proti, tajā ziņā jau nav jau obligāti pašam jātiecās uz tiem pirmajiem amatiem. Runājot par varas partiju, par Zaļo un Zemnieku savienību, tās reitingi ir sasnieguši visu augstāko līmeni, kāds tam ir bijis, apsteiguši arī saskaņu, vai jūsuprāt, tas ir Māra Kučinska un viņa vadītās valdības nopelns? Tas ir daļēji Kučinska un viņa vadītās valdības nopelns, tāpēc, ka Zaļie Zemnieki jau vienmēr ir bijuši tīri labi attiecībā uz reitingiem, lielā mērā tāpēc, ka viņi ļoti cieši seko līdz tiem reitingiem un izvairās darīt tādas lietas, kas būtu izteikti nepopulāras. Savukārt, kas attiecās uz Kučinska
valdība, nu, vismaz šajā periodā, nu, tur nav nekāda liela skandāla vai lielas nebūšanas bijušas. Kučinskis ļoti daudziem ir pazīstams. Kučinskis ir līdzsvarots kā premjers, un no tāda viedokļa raugoties, protams, ka viņi ir apspēlējuši, kas, protams, tiek kompensēts ar to vienotības milzīgo vājumu. Vai ne? Ir kaut kāds tas pragmatiski loģiskais latviešu vēlētājs, kurš labprāt balsot par vienotību, bet viņš redz, ka tā partija šobrīd ir tādā kondīcijā, ka labāk nē. Nu, tad Zaļie zemnieki ir tradicionālā otrās izvēles partija. Un viņiem ir arī daži spilgti ministri, kas nepārprotam ir pirmajos plānos, proti dotajā mirklī tā ir Reizniec Ozola. Nu, Reizniec Ozola, Belēvičs, nu, kaut kādā mērā droši vien arī valsts prezidents vēl joprojām tiek saistīts ar to auru, tāpēc viņiem tie reitingi ir ļoti labi. Labi, bet, nu, kā mēs sakām, īstenībā jau valsts līmenī ir tikai viens reitings, kuram ir kaut kāda nozīme, un tas ir tas, kas tiek veikts reiz četros gados, vai ne? Vai realitātē premjeram ir darbi, ar kuriem lepoties? Vai šajā termiņā, kopš strādā, viņu valdība paveikts pietiekami daudz? Nu, ja mēs raugāmies uz to viņu pirmo periodu, mēs neesam vēl tikuši pāri 101. dienām, līdz ar to viņi tur kaut kā briesmīgi kritizēt, varbūt nebūtu īpaši korekti. Es teiktu, ka dažas lietas, kas ir atsevišķās nozarēs uzsākts, kaut vai tajā pašā izglītības jomā, ir tīri pieņemamas un vajadzīgas. Tie plāni, kas un tas rīcības plāns, kas ir šobrīd pieņemts, ir nu, nekas brīnumains, bet jebkurā gadījumā tur ir sarakstīts kaut kādas izmērāmas lietas, kuras Kučinskis tiešām arī nopietni grib izdarīt. Ir pavisam skaidrs, ka Kučinskis atšķirībā no iespējams daudziem citiem premjeriem Latvijas vēsturē nav gājis tur vienkārši sēdēt. Jautājums ir, vai viņam tas izdosies, un tur ir vesela virkne ar dažādiem iebildumiem un argumentiem un tā tālāk, bet šobrīd runāt par kaut kādiem tādiem milzīgiem trūkumiem droši vien, ka būtu grūti. Runājot par vēl par reitingiem, pieminējām Ringoldu Balodu, kurš bija Artūrs Kaimiņa partijas dibināšanā, klāt no sirds Latvijai viņa partijas reitings 1,9%, otrajai mazajai opozīcijas partijai Latvijas reģiona apvienībai nedaudz virs zem 4%. Vai tas nozīmē, ka nākamajās vēlēšanās mēs varam arī šīs partijas vairs neredzēt? Sarmā? Tie ir divi atšķirīgi stāsti. No sirds Latvijai, manuprāt, ir zaudējusi kādu partijas struktūru. Konkrētajā situācijā mēs redzam, ka viņi biedri un redzam biedri staigā pa visādiem startupiem, kā mēs sakam, tā skaitā kaimiņu startupu, lai kaut kādā veidā nu, mēģinātu atrast iespējams sev kaut kādu vietu tur. Reģiona apvienībai ir sava struktūra, tās ir šīs reģionu partijas un arī cilvēki Rīgā. Viņi diezgan intensīvi strādā ar Bondaru priekšgalā uz to, lai viņi paliktu par spēlētāju. Tā, ka tie, es domāju, ka iespēja, ka reģiona apvienība paliks ilgtermiņā, ir krietni lielāka nekā tā, ka tajā ilgtermiņā paliks no sirds Latvijai. Salīdzinoši drīz jau vienotības ārkārtas kongress, tātad partijas vadības maiņa pilnīgi noteikti notiks. Solveita Āboltiņa ir pieņēmusi lēmumu nekandidēt. Jūsuprāt, tas ir tas pareizais ceļš, kā atgūt vēlētāju uzticību? Tas, ka Āboltiņa nekandidē, tas ir pareizais ceļš tajā ziņā, ka neraugoties uz viņas nopelniem un visādām citādām lietām, tā viņas reitingi un viņas pēdējā laika publiskais tēls, kas nav tikai no viņas viens pašas bijis atkarīgs, bet vispār nu, tā publiskā figūra nosaukuma Āboltiņa ir bijusi pietiekoši nepievilcīga, lai viņa kaut kādā veidā no partijas pirmajām rindām tomēr pabīdītu nostāk. Cits jautājums, kas notiek tagad, jo šīs cīņas, kas īstenībā sākās nākamajā nedēļā, kad abi divu partijas valdes priekšsēdētāji kandidāti mēģinās nu, piedāvāt savas programmas, būs pietiekoši interesantas, jo tur patiešām neiet runa tikai par kaut kādām skaistām ilgtermiņa stratēģijām. Tur ir jautājums, ko mēs darām tuvākajā mēneša laikā, jo pašvaldību vēlēšanas nav aiz kalniem, biedru neapmierinātība īpaši ārpus Rīgas ir pietiekoši liela. Tie kašķi, par kurām mēs te tā runājām saistībā ar decembri, janvāru, visādām tur lietām un dažādiem sešiniekiem un citiem cipariem, jau nav beigušies. Viņi varbūt ir šobrīd kaut kur tā bišķiņ notušēti. Un tam nākamajam valdes priekšsēdētājam, nākamajai valdei, tie ir teorētiski vajadzētu ar kaut kā ar to tikt galā vainu, tad arī, nu, kā saka, iet pa burbuli ar paceltiem karogiem. Šie tie abi kandidāti, Edvards Miltāts un Andris Piebalgs, jāsaka, viņi ir visnotaļ atšķirīgi. Kurš jūsuprāt šobrīd varētu izrādīties noderīgāks partijai?
Es negribētu tādā veidā ietekmēt kaut kādas partijas biedru lēmumus. Es domāju, ka mums nav vērts pieņemt, ka katrs no viņiem ir, kāds no viņiem ir obligāti prioritārs vai spēcīgāks par otru. Es domāju, ka viņiem ir katram savas stiprās puses. Jautājums, kurš no viņiem ir šo uzdevumu spējīgs veikt. Un ņemsim vērā to, ka vēsturiski mēs raugamies uz vienotības attīstību, uz valdes priekšsēdētāju amatu ir tikt nosaukt daudz dažādu kandidātu, gan pašvaldību vīri, kas ir atsevišķās vietās vienotībai ļoti labi, gan arī citi ministri un redzami politiķi. Kā mēs redzam, tie visi ir no šīs cīņas nolekuši. Tas, kas ir, ko tagad taisās darīt piebalgs ar Smiltēnu, patiesībā ir ļoti, ļoti grūta misija, jo tā partija ir nolaista līdz vienai ļoti konkrētai stadijai. Un, kurš no viņiem ir labāks? Ir skaidrs, ka piebalgam pirmkārt ir labāki reitingi. Nepārprotam, viņš ir atpazīstamāks. Smiltēna stiprā puse ir tā, ka viņš ir šeit bijis visu laiku uz vietas un to procesu redzējis un pats lielā mērā arī vadījis Saeimas līmenī. Bet nākamajā nedēļā sākās tās viņa debašu sērijas, es domāju, kur rezultātā tad mēs arī redzēsim, jo viņas jau nav aizliegts vērot nevienam arī no malas, tā skaitā internetu tiešraidē no, ja nemaldos, Ceisīm, kur ir pirmā vieta, kur vienotībai būs šis pirmais kandidāta debats. Tā ka, tas ir grūts process, un es neesmu absolūti drošs, ka viņš rezultēsies ar kaut ko ļoti, ļoti labu. Vēl jāpiemin, ka Saeimā draud izjukt pretkorupcijas parlamentārās izmeklēšanas komisija. Kā jūs kopumā vērtējat šo komisiju? Vai tas ir vērtīgs tāds pienesums cīņā ar korupciju un palīdzībā tiesību sargājušām iestādēm izstrādāt jaunus likumus, ja tā strādātu, kā tā ir iecerēts strādāt, vai vienkārši tas ir tāds vēlētājiem dārgi izmaksājošs opozīcijas politiķu mēģinājums celt savu popularitāti? Es domāju, tas ir jautājums Veikals Polītim, kā viņš bija iedomājies sevi šīs apakškomisijas vadītāja amatā, ja lielākā daļa biedru no visām frakcijām, ne tikai no kaut kādiem politiskiem oponentiem un no opozīcijas, bet iet projām biedri no koalīcijas partijām, jo neredz jēgu turpināt tur darboties. Es domāju, tas ir jautājums Polītim, kāpēc viņš uzņēmies, acīm redzot, tādu darbu, ar kuru viņš lāga netiek galā. Un sarunas noslēgumā noteikti arī vēlamies jautāt valsts ieņēmumu dienests ir uzsācis darbinieku rotāciju. Jūsuprāt, dienests tā labi tiek galā ar šo uzticības krīzi, kas tam ir radusies? Dienests netiek labi galā ar uzticības krīzi, kas ir radusies, un tā galvenā problēma ir, protams, tas, ka tas, tā vida reputācija jau nav veidojusies pēdējo gadu laikā, tur ir bijušas problēmas vairāk. 10 gadu garumā šajā situācijā, ja tu piedāvā sabiedrībai vienkārši aizrotēt kādu no viena laba krēsla uz citu labu krēslu, tad tā loģiskā reakcija ir tāda, ka sabiedrība prasa vairāk asins, vai ne? Pietiekoši daudz, kas ir darīts šajā virzienā, bet acīm redzot, tā asiņa plūsma no vida šobrīd nav tāda, lai varētu apmierināt sabiedrisko domu.